Moduls Rīga un Velve piedāvā. Kur tu esi atcerējies? Nu? Ja tev jānosauc tā, svarīgākie tev. Man jau tas tā... Satcerējies. Nu tā man pašam liekas svarīgie darbi, kas ir... Ja man ļauj ar starpžanriem strādāt, un kad es varu veidot tieši to tādu tā kā mūzikas... Mūzika ir kā kalpo kādam citam vēl mērķim, viņa nav tikai kā koncerts kā darbs, kas šis žanrs man arī patīk un ļoti interesants, bet viņš ir daudz ekskluzīvāks, teiksim tā, ja? Viņš ir retāk, tā kā vismaz manā DVD bijis pieprasīts, bet pēdējos gados pat ir sanācis izpausties. Bet tieši tie starpžanri, kur ir teātris, kino un animācija un piemēram, arī audiovizuālie noformējumi un pēdējos gads ir instalācijas, viņi ir interesanti tajā ziņā, kad mūzika ienāk un skaņa, ne tikai mūzika patiesībā, tas ir ļoti svarīgi. Tajā citā valodā mākslas un sarunājās un papildina un kaut kā tā notiek ļoti, ļoti interesanta sadarbības ar māksliniekiem, cilvēkiem un vidi, telpu un man šīs lietas kaut kā varbūt pēdējos gadus vairāk ir bijušas aktuālas. Tev ir svarīgs stāsts mūzikā? Viņš ļoti palīdz un viņš pats izveidoja, man vajag pamatojumu, attaisnojumu kaut kam. Ja komponists uzraksta skaņdarbu, kurš ir rakstīts tāpēc, ka vajag uzrakstīt skaņdarbu, kā tas notiek studiju laikos, un tiek piemeklēts kaut kas, tāpēc, ka kaut ko vajag, tas darbs, viņš vājš ir, jo tas saturs, viņš nav pietiekoši pārliecinošs. Es neticu tam komponistam, ka viņš pats par to saturu kaut kā iededzēs. Un tāpēc es vienmēr tā kā mēģinu pats par to, kas man ir svarīgi runāt un rakstīt. Un tiešām tā kā, ja man uzdod jautājums par skaņdarbu, es parasti varu runāt ilgi. Es tā kā esmu par to domājis, man tas ir svarīgi kaut kā. Tu vari izstāstīt, par ko ir mūzika no teātra izrādes Vojceks? Varu. Tas ir tāds ļoti liels izaicinājums par ļoti slavenu darbu, kuram ir ļoti īstenībā skaidrs tāds konteksts un viņš runā par tādām lielām humānām idejām. Protams, tādā formā, kad dažreiz tā forma cilvēkiem tā kā nomāca to saturu un tāpēc to lūgu ir ļoti grūti uzvest. Un skaņa šajā līnijā, viņai jābūt ir tā kā kontrapunktam un jāsavēl kopā tas stāsts un jāveido kopējā sajūta. Un tāpēc man bija ļoti interesanti ar Kirils Rebriņikovu strādāt, jo viņš ļoti skaidri formulēja savas idejas. Un savā ziņā es uzskatu, ka arī aktieriem, es domāju, tas bija tāds tā kā ļoti labs kurs, kā pietuvoties saturam, atklāt viņu un uzdot muļķīgus jautājumus, varbūt tajā darba procesā un uzzināt vienkārši kādā veidā izstāstīt to stāstu un vienkārši priekš maniem bija svarīgi turēt to līniju un netraucēt viņai un tāpat laikā savilkt kopā to stāstu ar kaut kādu līniju kontrapunktu. Par pašu stāstu neizstāstu? Par pašu stāstu, kā lai pasaka, tur programma ir ļoti labi uzrakstīts. Bet es gribu izstāstīt varbūt vienkāršajā līnijā, kas ir, ka cilvēki dažreiz saskata lietas, kas nav vispār un ļoti sarežģīti meklē kaut ko. Viņi redz formu, bet viņi sako līdzi visādām spilgtām krāsainām ainiņām, bet tās ainiņas neko nenozīmē, kā arī teica Kirils, plasmasas puķis nenozīmē neko citu kā plasmasas puķis. Tas nav stāsts par to, ka tagad tur būs kaut kāda simbola jūra, kurā tur intelektuāļi varēs spriest pēc tam 3 dienas kaut ko par, cik viņi ir visu kaut kādu zemtekstu saskatījuši. Tas nav par to, patiesībā tas ir daudz vienkāršāk. Tie līdzekļi, kas tiek izmantoti, ir vairāk, lai iedarbinātu kaut kādas zemapziņas mehānismus, bet dažreiz prāts traucē. Es domāju par to mūziku, ar kuru tu
darbojies. Saprot, nu, ka tā visa mūzika kaut kādā veidā nodēvējama par pielietojumā. Ja? Viņa visa ir kaut kādā veidā noderīga, nu, vai teātra izrādē, vai, nu, teiksim, mākslas instalācijā, teiksim, šeit muzejā. Un es atcerējos tādu stāstu par indonēziešu jaunajiem komponistiem 90. Gados, kas, nu, tāda avangarda mūziķa, kas saskārās priekšņā problēma, ka viņi nevar pierādīt pārējiem, nu, visiem klausītājiem to, ka mūzika varbūt arī tīra māksla, kurai nav pielietojuma, nu, kurai nav, tā nav dziesma, tā nav teātra mūzika, tā nav kino mūzika, tā nav deju mūzika, tā ir vienkārši tīra mūzika. Un ka tajā mūzikā var arī kaut ko pateikt. Jo Indonēzijā kaut kā bija, tur, tīpaši tur Javas salā, Zunda salā, bija tāds tradicionāls vēsturisks priekšsats, ka mūzika ir lietišķa. Viņa kalpo kaut kam. Jā. Un tad viņi tur rūpīgi lauza tos priekšsats un cīnījās un mocījās un mēģināja kaut ko sasniegt. Tevi nevilina mūzika kā tīrā māksla? Mani viņa vilina tajā ziņā, ka tas ir manis izzināšana, sevi izzinu, kā es mācos klausīties vienkārši. Šajā aspektā man ir paveicies sastapt ļoti, kā teikt, manuprāt, talentīgu cilvēku, kurš strādā ar skaņu, un kas ir skaņu mākslinieks, viņš ir arhitekts. Un fonogrāfs, viņš veic dažādus vidas ierakstus, un es ar viņu arī šajā koncertā domā sadarbošos Maksims Šenteļevs, un mēs ar viņu kopā esam veikuši dažādus skaistus izpētes darbus, un arī publiskus kopā ar publiku, un arī teātra izrādē, un arī pat tādas tā kā meistarklases, kur mēs, viņas tiek dokumentētas, bet viņas nav īstenībā priekš publikas, mēs tajā procesā vairāk braucam pētīt lietas un improvizējam tādas skaņu improvizācijas no tiem skaņu objektiem, kas tur ir, vai es kādreiz spēlēju kādu instrumentu. Un mums notiek tāda kā saruna starp šo vidi, starp skaņu un starp to, kā mēs tos tā kā interpretējam. Šajā ziņā ir tieši tas, ka mums nav attaisnojums, ka tā mūzika kalpo kaut kādam tieši. Mēs gribam tagad to ierakstīt, kaut kur izdot, kādam tas ir ļoti vajadzīgs vai kā. Mēs vairāk uzinām kaut ko par pasauli, par sevi un kaut kā dodamies kaut kādā ceļojumā. Un tam nav jābūt tieši tādā pielietomības rezultātā. Tas process ir tas rezultāts. Nu jā, es varu teikt, ka tā man tā kā skola savā ziņā, arī, kur es tā kā kaut ko esmu mācījies. Un es turpinu to darīt un es gribētu to turpināt arī. Vēl, jo tas process ir īstenībā diezgan nebeidzams, un cilvēki, kas nodarbojas ar šīm lietām, tas ir tāds, nu, teikt, tā kā tāds žanrs. Uz kuriem jūs braucat? Tās vietas, galvenais aspekts ir vide, kurā viņš atrodas. Tā varbūt, kad, nu, es nezinu, tradicionāli tas varbūt kaut kādas telpas, kurās vairs nenotiek tās darbības, kuras tur agrāk bija bijušas, bet viņas ir tukšas, pamestas tur rūpnīcas, kaut kādas sabiedriskās ēkas, vai citreiz mēs tur sarunājam ar īpašniekiem, un citreiz mums tur vienkārši viņas ir brīvas, tur var iet un darboties, piemēram, tur Rumbulā, tur tie angāri, kur tās lidmašīnas stāvējuši bija, un mums bija tāds projekts Rīgas skaņu vietas, un tad pirms nojautu biblioteku, tur bija tāda eklektika stila, tāda ēka. Un tie dzīvokļi bija tukši, mēs vienā no tiem dzīvokļiem arī gājām un spēlējām, tur bija ļoti daudz priekšmeti. Mēs tur bija tāda mākslinieka grupa, kāda 7-8 cilvēki, tas arī tik dokumentēts, nofilmēts un ierakstīts. Un mēs tur kaut kādu stundu improvizējām, tad bija tāda arī interesants process. Bet ļoti interesanti bija tajā, ka nebija daudz sarunas, tieši tāds, ko darīt, bija vienkārši process. Un mēs caur tām darbībām, tā kā arī sarunājāmies. Un tā mēs pavadījām nedēļu. Vai Rīgas domā arī notiks kaut kā spēlēšanas to telpu un priekšmetu? Mēs to darīsim. Tas tā kā makša līnija. Es spēlēšu savus skaņdarbus vairāk vai mazāk. Tur būs tāda konkrēta skaņdarba, bet būs arī tāds tā kā
piemēram, Žaņa Likas memoriāla instalācijas atskaņojums, viņš jau ir uztaisīts man tā, ka viņš skan, viņš nekad neatkārtojās. Viņš patiesībā tie skaņu faili, kas tur ieskanās, viņi savā starpā interaktīvi tur spēlējās visādi, un viņi nekad tieši neatkārtojās, un ar viņiem tā kā kopā arī var dažādos parametros kontrolējot, var spēlēt arī citu instrumentu, un var zināt, tā ir tāda improvizācija. Kā tu nokļūti Likas memoriālā? Tu pasūtīji? Man, jā, tas, nu, tā kā, teiksim tā, Reiņš Suhanovs, scenogrāfs, mākslinieks, tagad arī režisors topošais. Viņu pasniedzējs Viktors Jansons, kurš jau šeit strādāja jau no pirmsākumiem, es sapratu šajā projektā, un Reiņš piesaistīja kā tādu, ar jaunu skatu apveltītu cilvēku, un Reiņš savukārt ieteica, un kad nu, man ar Reiņš bijusi veiksmīga sadarbība, mēs jau sen esam labi pazīstami, kad varētu arī ar skaņu pastrādāt šeit, un man pastāstīja, kāda ir tā ideja, un es sāku par to domāt, un izveidoju šādu instalāciju, kas man arī bija tāds kaut kas jauns, ko es nebiju darījis, un man vienmēr patīk strādāt ar lietām, kuras es īsti nezinu, kā darīt, bet es nojaušu, ka to varētu izdarīt. Un tas bija par Straumēnu mājas, to ekspozīciju Prāgas kvadrinālē, un arī par šo ēku, ko mēs taisījām. Tās tehnoloģijas man īsti nebija kam paprasīt īstenībā. Es ik pa laikam mēģināju sazināties ar speciālistiem šauros lokos. Viņi man palīdzēja, bet tā dažreiz nepalīdzēja. Viņi nezināja, kā to dara, viņi nebija to darījuši. Tas ir ļoti interesanti, kad sajusties kā tādām pirmatklājējiem. Es zinu, ka tas notiek citās vietās bet pasaulē, bet pie mums kaut kā nebija gadījies sastapt tādus tieši konkrēti šādas kombinācijas, kad ar sensoriem visādiem un robotiem, kas spēlē koklis kopā ar gaismām. Improvizē kaut kādur. Tas ir tāds nu, izaicinājums. Japānā ir tādi, nezinu, vienā es esmu bijis tādā muzejā, kas ir nu, samurāju kaut kā vadoņa māja. Un tur ir viss no koka, viss koka ēka, un tur ir čīkstošā grīda, lai nevarētu piekļūt. Jā, lai ņīmes neuzbrūk. Jā. Un tur ir tā, ka pa vidu tā istaba, un tad ir tāds plači tie dēļu klājumi uz visām pusēm. Un katrs dēlīts ir, uzmēr, katru dēlīšu ir paslēpts kaut kāds tas skaņas radītājs. Tā bija tāda sena tehnoloģija un tur viduslaikos. Un tā, ka pēc tās čīkstēšanas arī varēja noteikt, kurā vietā atrodas tas šobrīd soļo. Jā. Ar kaut kā atgādinājumu, nu, tā dēļa čīkstēšana, kas te ir. Jā, man tur ir tā, katrā vietā ir noteikti skaņa, bet var zināt, kur kāds ir. Viņš ir tāds triks. Jā, bet es tos trikus tā kā gribēju tādus, ka viņi ir nepamanāmi savā ziņā. Kad sākumā liekas, ka tas ir, vai tiešām tur reiz suns kaut kur, vai, nē, kaut kā laikam pārāk bieži tomēr viņš ierējās tur kaut kā, kad iet garām. Nu, kad sāk tās šaubas, kur jau brīdī sākās tā fikcija, kurā realitāte, lai viņš ir tādas tā kā intriga. Un tad mazliet tā spēlē ar to čīkstošo grīdu, un kam staigā pa betonu, nu, nečīkst jau tā grīda īsti. Un tad, kas tas tur čīkst? Tā tāda bišķiņa tāda spēle ir, bet es uzskatu, ka šis vieglums ir vajadzīgs tādās vietās, kur cilvēki parasti nāk ar kaut kādu muzejas tur. Ok, jā. Tagad mēs iedziļināsimies nopietnās vēsturiskās faktos sēdos. Kaut kā jā, man liekas, ka tas uzdevums tomēr ir
arī, lai cilvēks jūtās un liek atbrīvotāks tajā informācijas uztvēršanas brīdī. Un ja tas ir vēl kontekstā, ļoti labi mans viedoklis varams. Šodien pamanīju, kāds bija nocitējis to no intervijas ar Pēteru Vasku. Petra Škeviča intervēja Rīgas laikā jaunākajā, kur Vasks atkārto to savu tēzi, ko viņš jau vairāk arī man tur vienreiz teica, nu, ka būt par fonu mūzika ir lielākais apvainojums, kāds var būt. Ka mūzika nedrīkst likt fonā. Nu, ko mēs saucam par fonu, tie jautājums ir, nu, ja tas ir fons, piemēram, ka cilvēku jēd, tur, nu, okay, nu, tas kaut kas cits, nu, bet tas ir, ja tas papildina kaut kādu kopējo darbu, tas jau nav fons, tad tā ir daļa no darba. Es nezinu, es nejūtu, nu, mēs varam nosaukt lietas dažādi, un tas ir cits žanrs. Ja mēs ejam uz koncertu, mēs šitā tas sēžam un klausamies tikai mūziku, mēs nestaigājam, mēs nevērojam tur, es nezinu, kāda tas ir glaznojuma apkārt vai... Mēs esam tiešā, mēs tikai tāpēc tur esam. Viss kārtībā, tas ir tāds žanrs. Bet ja mēs nākam uz teātri vai kino, mēs skatāmies to, mēs gribam zināt stāstu. Ja tā mūzika tur ir, un ļoti labi, bet viņi nedrīkst tā kā iznāk priekšplānā un palikt pa kaut kādu. Tā kā mēs atceramies tikai mūziku no tā visu. Es nezinu, es nedomāju par fonu vispār, man fons, kas ir fons.